Latvijas brīvo arodbiedrību savienība kategoriski iebilsti darba devēju iecerēja samazināt darba nespējas lapu apmaksu. Arodbiedrību savienība norādījusi, ka jau pat laban, ja cilvēks saslimst, viņš saņem mazāk nekā strādājot. Vēl lielāks darba nespējas samaksas samazinājums radītu jaunus riskus. Ja iecera virzījusi uz pieņemšanu, netiek izslēgta streika iespējamība. Ja uz interviju mums pievienojas Latvijas brīvo arodbiedrību savienības priekšsēdētājs Egils Baldzēns. Labrīt. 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 Ja mēs runājam par šo darba devēju ieceri, tad viņu ieskatā būtu jāsamazina kopumā šis ieradums ņemt cilvēkiem slimības lapas, tāpēc ir arī šī iecera mainīt regulējumu, kas tātad arī paredz samaksas samazinājumu. Izstāstiet lūdzu jūs plašāk, ko šis darba devēju ierosinājums paredz un kādēļ arodbiedrības kategoriski iebilst pret to? Vispirms es sākšu ar to domu, ka tomēr darba devēja vidū ir dažādi viedokļi un ir darba devēja, kas atbalsta savus darbiniekus, gan ņem kārtīgas apdrošināšanas, teiksim, polises, gan arī, teiksim, no pirmās dienas apmaksā šo slimošanu. Tas ir pirmais, ko es gribētu noteikti uzsvērt. Otrais ir tas, ko tu piedāvā. Ja šobrīd pie vidējās darba samaksas cilvēks A lapas ietvaros šajās, 9 dienās, kad ir A lapa, zaudē jau 120 eiro samazinājums ir pret parastiem ienākumiem strādājot, tad tagad darba devēja piedāvā pie vidējās darba samaksas vēl pielikt klāt 33 eiro, 11 eiro cents, tad 153 eiro. Interesants ir arī tas priekšlikums, ja sākotnēji bija darba devējiem tā, ka gan sociālais apdrošināšanas budžets zaudē, gan darba ņēmēji zaudē, tad tagad viss tiek darīts tikai uz darbinieku rēķinu. Rezultātā arī B lapa tiek samazināta. B lapa attiecas uz bērniem. Un es varu pateikt to, ka, ja mēs uzmanīgi paskatāmies, pirmajā nedēļā no visām slimības lapām 58% ir bērni, un no šiem bērniem 67%, mazliet vairāk, ir no 2 līdz 6 gadiem. Par otro nedēļu. Tātad bērnu īpatsvars slimības lapās ir tātad 69%. Nu, jūs redzat, par B lapu nemaksā. Nemaksā darba devējs. Par B lapu maksā valsts. Tā kā šeit ir ļoti interesanta situācija, un tas nozīmē, ka bērns zaudē 3 eiro pa katru dienu. 2,99 eiro, ja precīzi pie vidējās darba samaksas. Nu, lūk, tas ir tas, pret ko mēs esam iestājušies kategoriski pret un uzskatām par to nepareizi. Darba devēji saka, viņiem pieaugs konkurētspēja. Nu, protams, pārdalot ieņēmumus un ienākumus no darbinieku darba devējiem kaut kādā mērā, protams, pieaug konkurētspēja. Bet, ja mēs uzmanīgi paskatāmies kaut vai to situāciju, kā ir Igaunijā, tad darba devējs maksā no uzņēmuma vai iestādes līdzekļiem 4,5%. No 4. Dienas līdz 8. Dienai tad maksā viņš, pēc tam no nākamām dienām, no 9. Dienas, arī darba devējs, tikai vispirms viens pats darba devējs, bez kādām darbinieku iemaksām, 13% valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas iemaksā valstī. Tāpēc Igaunijā ir ļoti spēcīgs finansējums tieši veselības aprūpē, un Igaunijā ir mazāk slimības lapu nekā Latvijā uz cilvēku rēķinot. Un ja mēs, piemēram, ar savām, kā darba devējs saka, nu milzīgajām izmaksām, esam 25. Vietā no Eiropas Savienības 27 valstīm. Aiz mums ir Igaunija, tāpēc, ka lieliski finansē 13% sociālās apdrošināšanas iemaksas un 4. līdz 8. Dienai. Tātad ir tieši darba devēja uzņēmuma līdzekļu vai iestādes. Tad tas parāda to situāciju, kad te runāt par kaut kādu konkurētspēju ļoti grūti. Un vēl es paņemšu pēdējos datus no Eurostata. Ja mēs paskatāmies 10 pēdējos ceturkšņus, kā Latvijai darba spēka izmaksas pieauga, tad Latvijā viņas tiešām pieaugušas ir, es ņemšu eiro nevis procentos, vieglāk saprast, Latvijā pa 386%, tas ir eiro 386 eiro, Lietuvā 491 eiro, Igaunijā 625. Mēs redzam, kad mēs atraujamies tādā nozīmē, ka kļūstam konkurētspējīgāk. To var rādīt arī, piemēram, salīdzinot 2015. Gadu ar 2023. Gadu. Tas ir nepārtraukts process. Protams, dzīves dārdzības, kā gan darba devēju, gan darbinieku, bet runāt par nekonkurētspēju tāpēc, ka mums
lēnāk pieaug darba spēka izmaksas nekā Igaunijā, Lietuvā vai Polijā, kur bija, piemēram, Polijā pat 40% pieaugušajā periodā, ko es minēju. Nu, tas vienkārši nav pareizi. Jūs prāt, kādēļ šobrīd darba devēja konfederācija šādu priekšlikumu vispār virza? Nu, tur teikt viens no tiem argumentiem arī piesauks, lai, teiksim, netiktu šīs slimības lapas negodprātīgi izmantotas. Nu, vispirms paņemsim to, kā tad ir. Tātad Lietuvā, Igaunijā ir vēl liberālāk slimības lapu izmaksa. Galvenais, kāpēc slimības lapas mums ir nereti ilgāk, ir tieši tas, ka mums ir garas rindas un ārstu pieejamības problēmas, kvotas un tā tālāk. Un tas ir izriet no šī finansējuma, kas ir nepietiekams. Nu, paskatamies. Tātad praktiski mums ir tā... 0,5 darbinieks maksā, 0,5% no sociālās darba devējas maksā. Tad mums vēl ir viens tāds apvienots, teiksim, sociālās apdrošināšanas iemaksas variants, kur ir slimības labs, maternitātes, paternitātes un vecāku atbalsts. Tas kopsumā ir 3,47. Tātad praktiski mēs varam runāt, ka nu kaut kur mēs varu būt kopā darba devējs maksā 3,5%. Pieņemsim tā. 3,5% Igaunijā 13. Plus vēl pa 4. Līdz 8. Dienai no saviem līdzekļiem. Bet kas ir tas, ko jūs rekomendējat, ko jūs vēlētos panākt, lai tad mēs paliekam pie pašreizējā scenārija, ka netiek samazināta darba nespējas principā... lapu apmaksas, vai mēs ejam uz Igaunijas piemēru, bet kura pilnīgi cits apmaksas kārtība. Kārtība arī, Nē, nu, principā mums nav iebildumu pret to, ka mēs iet uz Igauniju, bet neņemam vienkārši ārā tikai dzērvenītes, rozīnītes ja, un riekstus no šī kliņģera un pāri atstājam tautai. Tā tas nav pareizi. Tādā gadījumā ņemam šo Igaunijas variantu, jā, no 4. Līdz 8. Dienai darba devējs, tieši pēc tam pastarpināt savu Nacionālo veselības aprūpes fondu, kur, teiksim, 13% ieplūst. Tad būs finansējums. Finansējums būs veselībai kārtīgs, un mums vairs nebūs tās problēmas. Un tad arī nebūs tās slimības lapas, jo mēs redzam arī to, ka šobrīd slimības lapas krīt. Tātad pagājušā nedēļā veselības ministri, kur visu laiku pie šīs diskutijas nepieaicināja klāt, tikai ekonomikas ministri par to sprieda kopā sociālo labklājības ministri. Tātad, ja mēs paskatāmies, A lapas ir nokritušās 2023. Gadā uz 7,4 dienām, ja 20. Gadā bija 9,2 dienas. B lapas ir samazinājušās no 21,8 uz 19,8. Tātad mēs redzam, ka slimības lapu skaits arī dienu ziņā samazinās. Tā kā nav tā problēma tāda, ka rāda nepārtraukt, kā raķeta aiziet debesīs visas šīs slimības dienas un viņu apmaksas principi. Cita lieta, ka ir inflācija. Inflācijas dēļ arī nedaudz vairāk ir arī šī alga. Rezultātā, protams, pabalsta apmērs pieaug. Kā veidojas jūsu komunikācija ar darba devējiem? Jūs sakat, ka veselības ministrija darba grupā tikai nu pat ir pieaicināta. Kāds ir jums komunikācija? No viņai būtu jāsāk arī šī diskusija, bet viņi ir arī sākus, viņi norādījis, ka šis princips, ko piedāvā darba devēji, nozīmē to, ka vairāk cilvēki slimos. Bet vai jūs esat saklausīti? Es domāju, ka mēs esam saklausīti un mēs esam stingri savā nostājā. Mūsu Latvijas Brīvo Arodbierības Savienības padoma vienbalsīgi slēgtā balsojumā nobalsoja par to, ka mēs nepiekritīsim un vajadzības gadījumā sasauksim ārkārtas padomu sejumu un liemsim, kā rīkoties. Tas ir nopietns jautājums. Mēs neredzam, kāpēc šobrīd vajadzētu izdarīt kaut kādu tādu pārdali ieņēmumu ziņā no darbinieku uz darba devēju. It kā viņam nebūtu šī konkurētspēja, kas viņam ir neapšaubām liela. Cik liela iespējamība streikam, kā esat arī minējuši? Nu, streika to lems dalību organizācijas. Mums ir dalību organizācijas, kas teica, ka viņi tos nopietni apsvērs, vajadzības gadījumā arī svērs, jo Latvijas Brīvo Arotbiedrības Savienība kā konfederācija, nu, nestreikos pēc savām dalību organizācijām. Mēs tādā gadījumā piedalīsimies vai no akcijās vai streikā. Bet, nu, teiksim, šī saruna šobrīd ar darba devējiem un so savu vīziju izstāstīšanu ir kaut kāda virzība uz priekšu, koš pagājušās nedēļas? Nu, katrā ziņā viņi par tām lietām, kur mēs sakām savus argumentus, ir manāmi pārsteigti, jo viņi ir izgājuši no savām tādām vairāk izjūtām un to, kad ir šis dzīves sadārdzinājums, ko mēs nekad neesam nolieguši, bet tad jāskatās, kā tas attiec uz darbinieku, kā tas attiec uz uzņēmumu, kā tas attiec uz iestādi. To nevar vienkārši atrisināt, ja mēs, piemēram, uzliekam bērniem pavisam tādu lielu, teiksim, slogu katrai ģimenei. Bet tur nav vērā ņemti dati? Nē, nu vienkārši ir sabalansēts budžets.
Jūs saprotiet, ja nebūtu B lapas, tad jau arī sociālam budžetam būtu iztrūkums. Tāpēc parādījās, ka 5% visām B lapām. Bet es gribētu vēlreiz uzsvērt, ka vairāk kā 67% tie ka bērni, kas slimo, ir no 2 līdz 6 gadiem. Un uz to rēķinu mēs gribam kaut ko ietaupīt. Es domāju, tas ir absurds.